Kardiologs Valters Stirne Liepājas reģionālajā slimnīcā jau vairākus gadus veic pacientiem implantēto kardiostimulātoru tehnisko apkopi un neredz saskāries ar situāciju, kad lauku pagasta iedzīvotāji uzzinot, ka jāievieto jauns stimulators, vienkārši atsakās braukt uz Rīgu. Viņi ļoti apbēdinās, ka viņiem būs jābrauc uz Rīgu un daži pat ir izteikuši vēl, nu labi, tad daktēr, kā dieviņš būs lēmis. Tad, ka viņi nemaz nav gatavi braukt līdz tā Rīgai, bet līdz Liepāja viņi labprāt atbraukt. Kardiostimulātoru implantēšanu Liepājā kopā ar Valteru Stirnu veiks pieredzējis dakters Jānis Pudulis no Gaiļazaru slimnīcas Rīgā. Pagaidām plānots, ka šī valsts apmaksātā operācija Liepājā tiks nodrošināta vidēji 4 pacientiem ceturksnī. Vēl kā jaunas pakalpojums pacientiem Liepājas reģionālā slimnīca min zobu labošanu bērniem pilnā narkozē, kas līdz šim bija pieejama tikai Rīgā, un mikroķirurģiju. Esam iepirkuši jaunu aparatūru LOR iekārtām un instrumentāriju. Mums ir divi pēdējo kursu studenti, kuri jau rezidenti, kuri jau ieņem šeit konsultīvā nodaļā. Nu, plus vēl ar novembri Kurzemes uroloģijas centrā uzsāks darbu jauns speciālists. Tuvākos 5 gadus mums ir jāspēj katru gadu piesaistīt vismaz 10. Jā. Nu, šos 2 gadus mums ir veicies, es teiktu, labi. Bet mēs noteikti nevaram apstāties pie sasniegtā, tas ir, šis darbs prasa lielus ieguldījumus, ir speciālisti, pie kuriem speciālisti brauc uz Rīgu, ir tādi, kuri tiek uzrunāti un aicināti uz Liepāju, tā ka, nu, ar viņiem ir aktīvi jāstrādā, jāpierāda, ka Liepāja tieši ir tā vieta, kur ir vērts pārcelties uz dzīvi. Jaunie speciālisti uz Liepāju tiek vilināti piedāvājot mūsdienīgu darba vidi, attīstības iespējas, tāpat pirmos 5 gadus viņiem slimnīca sedz dzīvokļu īri, un iestādes darbinieku bērniem slimnīca arī nodrošināt rotaļu grupa. Šogad noslēgt līgumu ar 13 jauniem speciālistiem, un kopumā pēdējo pāris gadu laikā šeit sākuši strādāt 29 rezidenti. Ines Ķester, Elvis Puķevics, TV Kurzeme.